Re! Viss ēters ir te! Liepājas teātrī skatītāju vērtējumam nodota izrāde Cietsirdīgās spēles ar teātra jaunajiem aktieriem. Iestudējums, kas skatāms Liepājas teātra mazajā zālē, koncertzālē Lielais Dzintars, ir jauno aktieru diplomdarbs, kas tagad iekļauts teātra repertuārā. Izrāde pēc Alekseja Arbūzova lūgas veidojas režisors Dmitrijs Petrenko. Iestudējuma centrā ir trīs bērnības draugi – Kais, Junkers un Ņikita, kuru ikdienas dzīves ritmu izjauc Neļas parādīšanās. Izrādes pieteikumā teikts, ka Cietsirdīgās spēles ir izrāde par bērnu attiecībām ar vecākiem, precīzāk par vecāku attiecībām ar saviem bērniem. Līdzās jaunajiem aktieriem iestudējumā piedalās arī Inese Kučinska, Leons Leščinskis un Herberts Laukšteins.